šodien izvēlēsies, vai paliksi tepat, vai te pašā steigā skrisi, vai tomēr atapsies, skrisi pagriežot to stūrī, un redzēsi, kas būs aiz tā maldinoša stūrā. Tava atslēga ir tava vēsle visumā, vektors izvēlēts un vismainīsies drīzumā, sajūti to aizvarotās, lai brīvībā. Ir īstais laiks to nezaudēt, un tevi vairs neapturēt, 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 neapturēt. Tu esi izlasījies. Nav svarīgi, cik tālu no saviem sapņiem bijis. Vai esi gatavs tam, kādas durvis tev atvērsies? Vai esi gatavs dzīvē no jaunā ievilēties? Tava atslēga ir tava dvēsle visumā, bet tu izvēlēts un vismainīsies drīzumā. Sajūti to aizvarotās, lai brīvībā un mierīgs prāks, ir īstais laiks to nezaudēt, un tevi vairs neapturēt, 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 izvēlēts un vismainīsies drīzumā, sajūti to